Joprojām turpinās sociālā kampaņa Otrā dzīve. Iedzīvotāji ir aicināti šķirot stikla iepakojumu, un tādā veidā var palīdzēt vairākām ģimenēm, kuras ir nokļuvušas nelaimē. Došos pie pirmās no tām uz Kurzemi. Šī gada aprīlī ugunsnelaime piemeklēja Uguņciemā dzīvojošo Arvīdu Līpski, viņa dzīves biedri Antru un meitu Lienīti. Nodega viņu māja un gandrīz nekas no iedzīves nebija glābjams. Arvīds ugunsgrēkā cieta vissmagāk un slimnīcā ārstējās vairāk nekā mēnesi. Jā, pats es ieskrēju ugunī, nevajadzīgi apdedzināju rokas, gribēju glābt kaut ko vēl, bet tad tajā momentā tu nezini, ko tu dari. Mēnesi nogulēju, var teikt, ar cerību, ka es atjaunošu. Rokas, sadzēdēju rokas un domāju, strādāšu, bet sapratu, ka ne. Un domāju, pa ko man dzīvot, jos divas. Slimnīcā, ko man parāda bildīs, var teikt, jā, smuki, es redzu mans ceļš, uz rokas, var teikt, mājiņu. Skatos, jā, korīt izdegus. Loks tur augšā melns. Ārpusē es redzēju smuka bildi, vēl domāju, ko es būvēšu, ko taisīšu. Bet tad, kad atbraucu pēc mēneša gulēšanas slimnīcā, sapratu, ka attaisīt durtiņas, ka iekšā bija, ogli melns viss. No sākuma esot bijusi neziņa, ko iesākt. Vietējā draudze ģimenei ierādīja pagaidu istabas baznīcas ēkā, un ciema iedzīvotāji palīdzēja, kā nu kurš varēja. Pirmais tieši atsaucība no ciema, un ciematā viens cilvēks, kad viņš saka, Arvīt, viņš saka, tev jābūvē, tev jādzīvo. Viņš saka, es tev dodu koku materiālu, šeit celt. Vienkārši tā ņem, kur ir, ņem un cel, var teikt. Tad es iesāku, tad viss pats vasara pagāja, kamēr es nojaucu visus, var teikt, tos apdaguļus, var teikt, kā es viņu saucu, var teikt. Un tad ņem pirmos koku materiālus, var teikt, bija pamatiņi, kur lika vainagdziņu un lēnām studēja. Viens draugs pieskrēja palīdzēja, sienas uzcelt, var teikt. Pēc tam kāds atskrēja kaut kādu. Un tad beidzot Ziedot LV, ziedoja cilvēki, es jūtu, ka kaut kādu maziņu cerību, ka pa bikim Ziedot LV zina, jā, cilvēki atsaucīja, parādīsies. Es domāju, par ko, kāpēc man var teikt tādu. Latvija liela un nelaimes, tas ir daudz var teikt, bet tomēr, bija tā naudiņa, parādījās materiāli, parādījās koku materiāli, un es sapratu, ka, es varu kaut ko darīt. 2 mēnešu laikā Arvīds ir paveicis daudz, bet darāmā netrūkst. Meita teica, ka skolotāja teikusi aizveriet vienas durvis, jo atverās citas gaišākas durvis. Un mēs tikai ar labām domām un ar gaišu skatu, jo tagad mums ir dota ticība, ka mēs tiksim cauri un kad mēs varēsim ar pašu savām rokām visu panākt. Tagad ir pats galvenais ielikt logus, durvis un ielikt siltumu. Sociālās kampaņas Otrā dzīve pirmais mēnesis ir noslēdzies, un par katru Eko Baltija grupas uzņēmumu šķirošanas konteineros papildus sašķiroto stikla kilogramu Ziedot LV kontā tiks 1 eiro cents. Bet kādi ir pirmā mēneša rezultāti? Pirmais mēnesis ir noslēdzies, un rezultāts ir bijis tiešām labs. Mēs esam savākuši 50 tonnas vairāk, un šī ietvaros arī ir nospraustais mērķis sasniegts, ir 500 eiro atbalsts ar Ziedot LV. Ir nonācis pie ģimenes Talsu novadā, kur cieta uguns nelaimē, un līdz ar to mēs atbalstam arī viņu otrās dzīves sākumu. 50 tonnas vairāk sašķirotā stikla, tas ir diezgan labs rezultāts. Tas faktiski nozīmē, ka gandrīz katrs otrais Latvijas iedzīvotājs vismaz vienu stikla pudeli ir iemetis dalītās vākšanas konteinerā. Bet, lai šie rezultāti būtu pārliecinoši, es teiktu, ka mums būtu vismaz 200 tonnas mēnesī jāvāc vairāk. Par katru papildus sašķiroto stikla kilogramu tiks ziedots 1 eiro cents, un šai ģimenei tiks piešķirti 500 eiro apkuras sistēmas ierīkošanai. Kursens ir, un tur man vecā šito pirts krāsniņu stāv. Tā kā man nodegušās mājiņas. Man kaut kādu siltumiņu vajadzēs, varētu strādāt kaut ko. Tagad es par to naudu man būs krāsniņa, normāla krāsniņa, kas ir jauna krāsniņa, ko es varēšu uztaisīt siltums augšā un apakšā. Būs siltumiņš man būs. Mums siltums nāk no cilvēkiem, mēs katru dienu vienkārši neaptverami, nesaprotami, kā cilvēki, cik labestība, cik devība, piedoma par svešu cilvēku, un kā mums, jā.
Un līdz ar to viņi mums dod spēku iet uz priekšu, jā, jo mēs saprotam, ka mēs viņus nevaram pievilt, ka viņi mums uzticējušies ir, ka mēs vienkārši cenšamies pierādīt to, kad mēs izdarīsim. Ziemassvētku vakaru ģimene noteikti pavadīs jaunajā mājā. Darba vēl esot daudz, bet nu jau skats uz nākotni ir krietni cerīgāks. Šī akcija turpināsies līdz 31. janvārim, tā kā turpinām šķirot un aicinām arī citus, lai mēs visi kopā varētu palīdzēt vēl vairākām ģimenēm, kuras piedzīvo grūtus laikus.